2. februārs, esam bazilikas cisternās. Pazemē ūdens krātuvē. Vēsturiskā. Tas ir apakšā zem vecpilsētas. Tā viena vieta, kur jālabāk apgaismot, drusku nofilmēja. Te arī drusku gaismiņu, principā ļoti tumšs te ir. Tur gaisma ļoti minimāla, tu ej pa tām taciņām, tā kā starp tām kolonām, kas izbūvētas ir. Un tie esot, ko lasi internetā, esmu atšķirīgs arī vizuāls skati, kad ir ūdens piepildīts te ir. Jo ūdens kubatūra, tad nenormāla ietilpība ir diezgan liels te. Diezgan liela kvadratūra. Divas vietas tā kā abā apais mums te bišķi. Nofilmē priekš tam. Jā, vēl vēl to augšu neredz. Jā, ļoti daudz monētas samestas ir. Bišķi kaut ko redz. Nofilmē. Kaut kā tā.